Re, viss ēters ir te! Tikmēr pēc ceļa virsmas atjaunošanas darbiem uz reģionālā autoceļa P131 pār Tukuma novada Sēmes pagasta automašīnu pazīšanas zīme kļuvis sabojāts autostikls. Darba veicējs uzņēmums Latvijas autoceļa uzturētājs atzīst, ka šoreiz pieļauta tehnoloģiska kļūda, ko izlabot varēšot tikai nākamajā sezonā. Plašāk skaidro Zemgales televīzija. Reģionālais autoceļš P131 Tukuma novadā savukārt uz rekonstrukciju vēl nav sagaidījis, bet septembra sākumā posmā no Tukuma līdz Ķestarciemam tika veikta virsmas raupjuma atjaunošana. Trīs posmos, katrā pa 750 metriem, uz novākātā asfalta tika uzliets bitumens un uzbērts šķembas. Mūsu gadījumā ikdienas metodi tiek paildzināts jau nokalpojuša autoceļa kalpošanas laiks. Šajā gadījumā kalpošanas ilgums gan beidzies vēl īsti, nemaz nepabeidzot remontu. Vissāpīgāk to izjūt Sēmes pagasta iedzīvotāji, kur teica, ka tagad viņu atpazīšanās zīme ir zirneklīts autologa stiklā. Un šis brīnums mums ir stipri pārsteidzis, jo ir ļoti daudzām mašīnām izsist stikli. Un mēs esam praktiski ļoti, ļoti neapmierināti. Nesaprotu, kāpēc tas tā bija jādara, jo rezultāts nav. Rezultāts ir sliktāks nekā bija. Sēmes un Zentenes pagasta pārvaldniece pie sava zirneklīša tikusi septembra sākumā, bet zināms esot vismaz 10 tādas automašīnas. Ivars, kurš savu autostiklu sabojājis pirms 4 dienām, atzīst, ka nereti vainojam arī paši autovadītāji, kur pārsniec atļauto braukšanas ātrumu, tomēr jēgu no šāda remonta viņš neredzot. Nē, nu ja tu ritīgi tās šembiņas viss pieliptu, viss tā kā, nu... Varētu būt jēgas. Tā saskara arī riepām būtu, bet šitās ir haltūra galīga. Uzņēmums Latvijas valsts ceļa skaidro, ka šķembu atraušanās konstatēti jau tūlīt pēc darba pabeigšanas un turpinās joprojām, tāpēc darba izpildu nav akceptēta un samaksa nesot veikta. Darba veicējiem uzlikts par pienākumu ikdienu slaucīt šķembas no ceļa virsmas, kas arī tiekot darīts. Darba veicējs atzīst, ka šoreiz pieļauta tehnoloģiskā kļūda. Lau analizē šādus gadījumus. Un pirmie secinājumi par šo konkrēto gadījumu ir tas, ka netika ņemtas vērā visas nianses, kas saistās ar konkrētās emulsijas īpatnībām, ar to, ka šie darbi jau norita darbu veikšanas sezonas nogalē. Šogad virsmas raupjuma atjaunošana Latvijas autoceļa uzturētājs veic 150 km ceļa. Uz ceļa P131 pieļautās kļūdas tikšot labots nākamajā sezonā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.